Par laikapstākļiem, tad šorīt valsts lielākajā daļā starp mākoņiem spīd saule, rīta agrumā daudzviet bija izveidojusies migla, šobrīd migla vietām saglabājas Vidzemē un arī valsts centrālajā daļā, kur redzamība ir no 400 līdz 600 metriem. Un gaisa temperatūra šorīt ir robežās no 10 līdz 13 vietām 15 grādiem. Par laikapstākļiem dienā, tad diena būs vasarīgi silta, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 20-25 grādiem. Dienā būs mainīgs mākoņu daudzums, bieži spīdēs saule un nokrišņi šodien nav gaidāmi. Valdošais būs lēns līdz mērens, rietumu puses vējš. Rīgā, lidostā Rīga rīta agrumā gaisa temperatūra bija pazeminājusies līdz 9 grādiem, pilsētas centrā šobrīd 15 grādi. Dienā Rīgā gaisa iesils līdz 20-24 grādiem, diena lielākoties saulaina, brīžiem kāds mākonis saule aizseks, tomēr nokrišņus tas nenesīs. Un kā liecina prognozes, tad arī rīt vēl saglabāsies lielākoties saulains laiks, bet nedēļas izskaņā gan ik pa brīdim ir gaidāms arī īslaicīgs lietus.